Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados tik bieži locītais vārds digitalizācija ar vien tiek minēts uzsverot, ka tieši tā var palīdzēt mums kā valstī kļūt konkurētspējīgākiem, efektivizēt procesus un mazināt izmaksas, kā arī ietaupīt resursus un laiku. Cik tālu Latvijā esam ar digitalizāciju un kas pat labam ir būtiskākais, lai patiešām sasniegt iepriekš uzskaitītos mērķus? Par to šodien plašāk diskutēs Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas konferences Digital Essentials dalībnieki. Bet pie mums studijā ir uzņēmuma Latvijas mobilais telefons. Prezidents Juris Binda. Labrīt. Labrīt, Bindas kungs. Labrīt. Nu, ko nākamajai valdībai un politiķiem rakstot topošo valdības deklarāciju, tās kontekstā arī daudz ir izskanējis par to, ka mums ir nepieciešama uzņēmēja darbības, arī pārvaldes digitālā transformācija. Vārds digitalizācija un transformācija daudz tiek locīts. Kā jūs raksturot pašreizējot digitalizācijas procesu mūsu valstī? Nu, digitalizācijas process, nu, kā jau visas lietas, nav homogēns un ir vietas nozars un uzņēmumu, kuro šis process ir norisinājies ļoti veiksmīgi. Nu, tajā pat laikā ir liela daļa uzņēmumi, tīpaši tie ir mazie un vidēji uzņēmumi, kur šis digitalizācijas process norisinās daudz lēnāk. Faktiski, Eiropas Savienība digitālajai desmitgadēji ir uzstādījusi četras galvenos, tā saucamā digitālā kompasa virziens. Tā ir infrastruktūra, tā ir publiskā pārvalde, tās ir digitālās prasmes un uzņēmēja darbība, kurās ir digitālā transformācija jāveic. Nu, un balstoties arī uz šo digitālo kompasu, tad arī Latvijas informācija un komunikācija tehnoloģija sabiedrība, nu, mēģina veikt gan izglītojošo darbu, gan ir arī pavisam reāls projekts, kas dod iespējas transformēt gan valsts pārvaldi, gan arī uzņēmējdarbības vidi. Bindas kungs, grib jums pajautāt par aktuālo jautājumu šobrīd valdības veidošanas perpētijām. Iesaistot arī sociālos partnerus veidojot valdības deklarāciju, vai jūs redzat, ka valdība, topošā valdība ies pareizajā virzienā un arī jūsu nozarē tiks galā ar visiem mūsdienu šiem aktuālajiem izaicinājumiem? Nu, vienmēr jau ir jānodala to, kas ir rakstīts valdības deklarācijā un to, kas gala rezultātā iznāk. Un tur daudzos gadījumos tā atšķirība ir diezgan būtiska. Bet kas ir svarīgi, ka ne jau valdība realizē šo digitālo transformāciju, bet tas ir jāveic visās jomās un primāri jau tā ir izglītība. Jo, ja infrastruktūras sadaļa mums ir samērā laba un, nu, protams, vienmēr var papildināt un to mēs arī daram, arī valsts pārvaldē, lai cik tas varbūt paradoksāli neizklausītos, Latvijā pasaules reitingos no publisko pakalpojumu viedokļa ir ļoti augstā vietā. Problēma ir tieši šīs digitālās prasmes un no tā izrietošā arī spēja pielietot dažādas digitalizācijas procesus tieši uzņēmējdarbībā. Bet nu, šovasar, tajā brīdī, kad valdība lēma par atbalstu pasākumiem, nu, gan iedzīvotājiem, gan uzņēmumiem saistībā ar kompensācijām par strauji pieaugušajām energoresursu cenām, un kad bija runa par to, ka atbalsts ir jāsniedz tieši tiem cilvēkiem, kad tas ir visvairāk vajadzīgs, izrādījās, ka dažādas datubāzes, kas ir visdažādākais institūcijās, nu, savā starpā tā teikt, nesarunājas. Nav iespējams savienot, nav iespējams skaidri definēt šos te cilvēkus, atrast un tad arī to novērtēto atbalstu patiešām sniegt. Sakiet, lūdzu, kā jūs domājat, nu, šāds te datubāzu nesavienojamība un nesarunāšanās un dažādu arī institūciju nesavienojamība. Cik liela problēma tā ir un vai to tādā pārskatāmā dažu gadu nākotnē vispār var atrisināt? Es domāju, ka dažu gadu nākotnē to pilnīgi noteikti var atrisināt, tikai ir jābūt vēlmei to darīt. Un nu, arī šeit ir jāpielieto, atzīm redzot, tāda misijas pieeja, ka mums ir jāizveido jauna sistēma, jo mēģināt salāpīt šo te veco sistēmu ir pilnīgi bezcerīgs pasākums, un mēs skaidri redzam nu, tādu hrestomātisko piemēru ar e-veselību, kur šī neveiksme bija ielikt jau pašā pasūtīšanas procesa sākumā, jo četri bloki, kuriem ir katram savs izpildītājs, nu, pēc definīcijas nevar veiksmīgi strādāt kopā.
Un tāpēc es domāju, ka šobrīd vajadzētu konsolidēt Latvijas IKT lielāko uzņēmumu resursus, izstrādāt jaunu koncepciju, tādu, kas atbilst 21. Gadsimtam, un šādu te sistēmu izveidot, vadot visu šo procesu no vienas tādas vadības komandas viedokļa. Šāda iespēja ir pārrunāt ar politiķiem? Šāda iespēja ir runāta, ņemot vērā to, ka viņi pārsvarā bija aizņemti ar valdības veidošanu un nevis ar šādu te piezemētu jautājumu risināšanu. Pagaidām nekāds ļoti pozitīvs rezultāts nav, bet tagad, kad valdība ir vairāk vai mazāk definēta un visticamāk arī tiks apstiprināts šādā sastāvā, tad arī būs konkrētas politiskās personas, ar kurām var runāt. Katrā ziņā pašreizējais premjers un nākamās valdības premjera kandidāts ir pozitīvi noskaņots pret šādu pieeju. Un es domāju, ka arī pārējiem ministriem būs ļoti grūti pateikt, ka to kaut ko tādu nevajag darīt. Vins Kungs, viens no tādiem attīstības virzieniem šobrīd noteikti ir arī 5G. Cik šobrīd mums ir liels 5G pārklājums un kādi ir tie galvenie varbūt izaicinājumi? 5G mēs varbūt nevaram tik ļoti raksturot ar pārklājumu, jo atšķirībā no iepriekšējām paaudzēm tas ir industriālais tīkls un tas tiek likts lielākoties tajās vietās, kur ir nepieciešams palielināt kapacitāti un nav tāda vienlaidus pārklājuma. Tur viņš strādā simbiozē ar 4. paaudzi, ar LTE. Bet šobrīd LMT jau ir uzstādījis vairāk nekā 200 bāzes stacijas. Visā Latvijas teritorijā mums ir apmēram 50 apdzīvotas vietas, ja ne vairāk. Pēdējos skaitļus nepateikšu precīzi. Un šis process turpinās un arī turpināsies, bet arī šeit ir ļoti būtiski, lai tās priekšrocības, kuras dod 5G, tad lielais datu pārraides ātrums uz zemu aiztur, kas gan būs tikai nākamajā standarta versijā, tad apmēram nākamā gada vidū, lai arī uzņēmumi būtu gatavi šajā savā procesa digitalizācijas laikā, maksimāli izmantot, jo ļoti daudzos gadījumos jau uzņēmuma vadītāji nevar atbildēt uz jautājumu, ko tu sagaidi no 5G, tad ir jāstrādā kopā un jāparāda tie rezultāti un tas labums, tā produktivitātes pieaugums, konkurētspējas pieaugums, mazāk resursi. Tas ir tāds process, kur jāstrādā kopā. Skaidrs, ka ne tikai valsts pārvalde, arī privātajā sektorā skaidrojošais darbs, acīm redzot, vēl ir nopietnas veicams, bet 5G ir gana nozīmīga loma arī drošībā. Drošība, kas ir šā brīža viens no visaktuālākajiem jautājumiem. Un, starp citu, novembra sākumā Ādažu bazē tika atklāta Eiropā pirmā aizsardzības inovāciju 5G testa vide militārajā bāzē. Ko tur testē? Kas tā par vidi? Tā vide ir izveidot, lai testētu dažādas tehnoloģiskos risinājumus, kas ir izmantojami militārām vajadzībām. Piemēram, viens no, ja to var saukt par pakalpojumiem vai pielietojumiem, ir virtuālā un papildinātā realitāte, un tam ir pavisam praktiska nozīme, jo, piemēram, ja ir jāveic kaut kāda tehnikas remonts, nevienmēr tas tehnikas operators, tas karavīrs ir detaļās pazīstams ar to, kā šo remontu veikt. Un tajā pat laikā ir iespējams, izmantojot virtuālās realitātes brilles, instruktoram dot norādījumus, paņemt to, pieskrūvēt tur, izskrūvēt to ārā un tā tālāk. Un tas ir skaidri redzams. Tāpat ir iespējams arī veidot strateģisko un taktisko plānošanu, jo šobrīd jau visiem štāba virsniekiem nav jāatrodas vienā vietā. Tas nozīmē, ka viņi ir vairāk vai mazāk pasargāt, viņi atrodas katrs savā vietā, bet viņi visi kopā var strādāt pie virtuālās kartes, izmantojot šādas brilles. Varbūt noviegumā informācija un komunikācija tehnoloģijas ir pēdējos gados kļuvuši par ļoti nozīmīgu tādu Latvijas eksporta dzinēju spēku. Vai jūs redzat, ka tas turpināsies un kādi varbūt šeit ir tie svarīgākie izaicinājumi? Es domāju, ka tas turpināsies, jo pirmkārt IKT joma jau aizņem
apmēram 6% no iekšzemes koprodukta. Tas ir ļoti, ļoti liels īpatsvars. IKT nozara ir augsts pievienotās vērtības nozara, zinātņietilpīga nozara. Un eksporta pieaugums šā gada pirmajos divos ceturšņos ir bijis 28%. Tad tas ir par spīti visām problēmām. Nu, nozare aug un attīstās, tā skaitā arī eksporta jomā. Un es redzu ļoti, ļoti lielu potenciālu. Ja mēs iemācīsimies vēl veiksmīgi sadarboties, kā piemēram projektā, par kur es runāju, piemēram valsts pārvaldes digitalizācijā, es domāju, ka rezultāti būs ļoti